Ventspils cīnījās par bronzu arī pirms 13 gadiem. Toreiz Bušiņam un Miegam Bernātam pretī stājās Metropoles Uvels un Ulds Višņevics ar treneri Siģakinu priekšgalā. Septītajā izšķirošajā un bez šaubām intriģējošākajā play-off sērijas spēlē bronzas medaļu ieguvējiem beidzot vajadzēja noskaidroties. Ventspils vai Metropole? Komandas spēkos līdzvērtīgas un to apliecināja arī šis mačs. Mājinieku rindās gluži kā visās iepriekšējās sērijas spēlēs, precīzes no visdažādākajām pozīcijām bija Aigars Bernāts, bet viesiem savukārt jāpturam bija Uvs Helmans un Cedriks Vokalovs. Atpūtājot rezultāts, šīs cīņas dramatiskuma pilnībā raksturojoši. 50 pret 50, neizšķirts. Var tikai minēt, ko pārtraukumā saviem padotajiem teica Aleksandrs Siģakins, bet pirmajās divās minūtēs Metropole Ventspilniekiem sakurināja īstu pirku. Spēle ritēja uz vienu grozu, 9 pret 0. Taču tad, kā no pārpilnības rāga pretinieku grozu piebēra Sānis Buškevicis, kurš visu otro puslaiku aizvadīja ar 4 piezīmēm. 8. Minūtē viņš vadībā izvirzīja jau Ventspili, bet basketbolā viens reti ir karotājs. Viesi kopējiem spēkiem pusotru minūtu pirms otrā puslaika beigām no jauna izvirzījās vadībā 91 pret 89. Taču Bernāts ar talmetiem visu vēlreiz apgāza kājām gaisā. Pēdējās 30 spēles sekundes Ventspilnieku līdzitēji vēl ilgi atcerēsies kā ļaunu murgu, kurā galvenā darbojošā persona bija Cedriks Vokalovs. Vispirms, neskatoties uz ārkārtīgi cenšo sekšanu, viņš nekļūdīgi metina no 3 punktu līnijas, tad pārtvēra mājinieku piespēli un Uldis Višņevicis pielika trakni punktu ne tikai spēlēji un sērijai, bet arī visai 1996-97. Gada sezonā. Basketbols, tas nav hokejs. Bet man vienalga pateikt basketbols.